Ķēri zāli nav maza, tomēr visas biļetes uz svinībām tika izpirktas labu laiku iepriekš, jo Straumaini jau gadu desmitiem ir galvenā latviešu pulcēšanās vieta. Es esmu latviets, un man gribas būt kopā tomēr ar latviešiem. Pasākuma organizēšanā iesaistīta vesela komanda, piepalīdzot gan ģimenēm, gan draugiem. Es jau kā vīriešu kārtas pārstāvis vairāk tās fiziskās lietas un domāšanas atstāju pašai organizatorai Verai un visām pārējām viņas meitenēm. Un tad mēs ar puišiem kopā visus tos smagos darbus izdarījām. Krēslus, galdus sanest un šo to satīrīt un tādā. Mans vīrs šeit visu organizē ar visu pārējo komandu, es viņam palīdzu. Palīdzu kā varu, izdaru jebkuru darbu viņu man liek izdarīt. Svinības sākās ar īsu oficiālo daļu, kam sakoja gan dejas, gan laimīšu liešana ārā. Zālē varēja vērot žurku Korneliju, bet bērniem bija pašiem savs stūrītis. Man te patika, tu vari te spēlēt, dzīvēt, dejot un ēst. Daudz jēst. Turpat ir fotostūrītis, bet blakus uz paaugstinājuma var iegūt savu 360 grādu video. Pirmo reizi jaunais gads pēc Londonas laika pulksten 10. Vakarā tiek sagaidīts kopā ar Latviju, noskatoties Latvijas prezidenta uzrunu. Šeit ir kā mazā Latvija. Un jaunais gads arī ir tāda īpaša svēta, ko gribas sagaidīt kopā ar draugiem, ar tuvajiem un kopā ar latviešiem. Un tas ir īpaši katru reizi, kad es šeit esmu. Īpašs pārsteigums lieliem un mazajiem bija dejas kopā ar milzīgu Laimes Lāci iecienītās grupas kokteilas pavadībā. Mums ļoti patīk, kad dzied līdzi, tāpēc mēs cenšamies dzirdēt tās jautrās visiem zināmās latviešu dziesmas. Pusnaktī tika sagaidīts jaunais gads ar budēļiem, uguņošanu un mākslīgo sniegu. Ballīte varēja turpināties līdz rītam, jo daudzi tāredzīgi bija rezervējuši istabiņas turpat viesnīcā. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā Straumainiem, Lielbritānijā.